Runā, ka Latvijā lasītāji kļūst mazāki, bet tā nav taisnība. Tikko ir noslēgusies akcija Lasi ar zvaigzni un peldies naudā. Un kopā ar zvaigzni šogad lasīja vairāk kā 21 tūkstotis cilvēku. Un laimīgais, kurš būs tas laimīgais, kurš peldēsies naudā un saņems 5000 eiro, to mēs tūlīt uzzināsim. Neskatos. Dziļāk. Ai. Un laimīgais vai laimīgā? Laimīgais! Beidzot, tas ir laimīgais. Laimīgais ir Zigurds Imaks. Telefons 650-21. Esam noskaidrojuši galvenās balvas uzvarētāju. Un tas ir vīrietis, kurš peldēsies naudā 5000 eiro. Bet tagad mēs noskaidrosim 50 laimīgos, kuri iegūs zvaigznes ABC dāvanu kartes 10 latu vērtībā. Pirmais laimīgais vai pirmā laimīgā ir Inga Brice 29363. Otrs laimīgais vai laimīgā ir Ligita Agleniece 29067. Trešais laimīgais mums ir Ināra Zandberga 261594.